Emīla Dārziņa mūzikas skolā pulcējušies jaunie mūziķi, lai gatavotos rītdienas koncertam Dzintaru koncertzālē. Daniels Bulājevs kopā ar paša veidoto kameraorķestri izraudzījies vienā vakarā klausītājiem sniegt iespēju dzirdēt trīs laikmetu komponistu darbus, kuros apspēlē tematu gada laiki. Izskanēs plašāk zināmie Vivaldī gada laiki, tango ritmi Piecolas četros Buenos Airesas gada laikos, kā arī retāk dzirdēta Čaikovska gada laika oranžī. Pirmo reizi mēs spēlēsim Čaikovska pārlikumu, un tas tagad arī laikam mums ir visinteresantākais skaņdarbs un visgrūtākais, tāpēc, ka pārlikumus vienmēr ir grūti spēlēt. Nu, izaicina gan tehniskās grūtības, gan muzikālas, gan tas, ka tomēr tas ir pārlikums no klavierēm un nospēlēt tā, lai izklausītos tiešām pēc oriģināla, tas ir laikam visgrūtākais. Varu fantastiski saklausīt, kā katrs komponists redz katru mēnesi, katru gada laiku. Ja? Un cik ļoti atšķirās katram komponistam tās domas, un ko viņš redz savā mūzikā. Ja? Protams, ka tas arī ir atkarīgs no dažādiem laikmetiem. Un tas būs jautrs skaņdarbs, jo valdī 20 variācijas. Tur, es domāju, būs jautri un būs daudz improvizācijas uz skatuves. Un tādu skaņdarbs vienmēr pašam interesanti spēlēt tieši uz skatuves. Pat mēģinājumos varbūt pusi no tām. Vai nu nesanāks, vai nu mēs spēlēsim savādāk, vai nu vēl kaut kas. Bet uz skatuves tas īstais brīdis, kad mēs varētu to atskaņot. Kopā ar kameraorķestru uz skatuves kāps arī klavesīnisti Ieva Saliete un pieredzes bagātais kontrabasists Grigorijs Kovaļevskis. Mūziķi atzīst, ka saspēle ar pieredzējušiem kolēģiem ir iespēja attīstīties gan ansamblim, gan sniegt jaunības deksmi pieredzes bagātajiem. Protams, es domāju, mūsu orķestrs lēnām arī cenšas tiekties pēc tā profesionālā līmeņa, ko citi konkurenti uzstāda, bet es domāju, pamazām mums tas izdodās kopā vēl ar pieredzējušiem māksliniekiem, kuri palīdz mums arī īstenot šo līmeni. Kad kolektīvi saprot, ka viņiem pievienojās vēl kaut kāds vecāks un profesionālāks, tieši jau vārda ziņā mūziķis, ka tas iedod kaut kādu nespiedienu tieši, bet kaut kādu to enerģiju iekšā, ka mums jāturās viņiem līdzi. Mēģinājumā ielūkojās un Zvejnieca un Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.